anybody left. Pēdējo divu nedēļu laikā pie mums ir griežies vairāk vecumnieku novada uzņēmēji. Nu, nezinu, nopietni vai nenopietni, bet prasīju, kad viņi te būs, cik un kad mēs viņus varēsim ņemt darbā. Nu, arī tādi jautājumi. Tā kā nav tie viedokļi visiem vienādi un viennozīmīgi. Ja mēs runājam par to bēgļu skaitu, kuru Latvija ir apņēmusies brīvprātīgi uzņemtiem 776, un ja tā sadalītu tās solidāri tālāk par novadiem, ja, tad mums būtu 7,6. Ja. Tad, ja par pagastiem, tad katrā pagastā pa vienam pat netiktu. Kādreiz bija 546 pagasti Aškinī, gadā laikam 521 ir kā jau bēgļus paredzētu uzņemt, un tad katrā pagastā pat viens neizmāk. Cik viņi arī, ja nāks, cik viņi te atnāks līdz mums vai līdz kādam citam pagastam grūti teikt. Protams, ka ja tie cilvēki, kas nopietni meklē sev dzīves vietu, kur varētu dzīvot, strādāt un bērnu mācīties, tad viņi izvēlēsies tādu vietu tiešām, kur ir visas iespējas, ja? Darbu un tā tālāk. Jā, nu, jā, es teicu, ja kāds uzņēmējs piedāvā dzīvošanu un strādāšanu labaldu, ja tā paskatās vēsturē, tad tā tauta staigāšana ir bijusi visos gadsimtos, visos laikos un lielākā daļā tauta. Varbūt es nezinu, kāds cilts, kas dzīvo Amazonē vēl tagad tā dzīvo, bet, nu, piemēram, mans tēvs ir dzimis Krievijā, kur viņa ģimene pirmā pasaules kara, visceļojusi, tāpēc, ka cara tētiņš deva brīvu zemi. Tiepat nogurot Saugabalā, un visa sāģa bija latvieši. Ja? Un atpakaļ Latvijā viņi atgriezās tikai otrā pasaules karā, kad ienāca tur vācieši un atsūtīja viņus uz Latviju pie saimniekiem strādāt. Tāda vēsta. Ja? Tā kā ir grūti pateikt un tā ļoti kategoriski nostāties tajās lietās, jo, nu, situācija ir katru reizi savādāka. Tie iemesli, kāpēc cilvēki iet, ir dažādi, un ja runājam par tiem bēgļiem, kas nāk no kara skartajām teritorijām, tad ir viens jautājums, ja viņi ir vienkārši, nu, nevar tā teikt, laimes meklētāji, nu, ja cilvēks grib normāli dzīvot, viņš meklē tur, kur viņam labāk, un, protams, ir jautājums, kāpēc sīrieši nevar dzīvot apvienotos Arābu Emirātos, kur ir bagāta valsts, un tas ir turpat blakus, tāds pats klimats, tāda pat ticība. Nu, grūti pateikt, nu, grūti pateikt, kāpēc tas ir tā, bet nu, šobrīd tā ir tiešām tāda globāla krīze, un tāda īsta risinājuma šobrīd nav. Jo skatījāties, kā bija mēnesi atpakaļ, kad Vācijā viss sagaidīja viņus ar ovācijām, un tagad tā, Merkeli vēl pie Kaunstaba, kad tā vairs nevar, ja? Tā situācija mainās burtiski ļoti strauji, ja? Un dažkārt tieks arī brīnums, kā var nokļūt tie bēgļi uz Skaiskalmē, uz robežas, ja? Ja viņi pusi Eiropā izgājuši cauri, un te nu viņus paņemciet, ja? Nu, kādā veidā? Tātad ir kaut kāda caurumi, un acīm redzot, tās vismaz Latvijas ārējās robežas ir stingrāk jānodrošina, un kontrolē jābūt, un arī tie likumi, kādi šobrīd ir, par bēgļu uzņemšanu Latvijā, viņiem ir reāli jādarbojās. Jā, un nevar tā būt, kā tagad saka, tur staigā bāri, un kā viņi tev var staigāt. Jā. Tas ir tas trakākais, kas man satrauc, bet, teiksim, to, ka, nu, jā, var jau skaidīt, ka valdība pieņem šo lēmumu, nekonsultējoties, varbūt nerunājot ar tautu, kā to izdarīt, es nezinu, kā tas bija iespējams referendumu par šo jautājumu. Neplāno taisīt, bet tas, kad, teiksim, valdība ir pieņēmusi lēmumu par šo solidāro līdzdalību, jā, tad nu, tāds ir lēmums, un mums kā pašvaldībai, jā, būs arī kāda pienākuma šajā jautājumā, jā, tad mums viņi jāievēro, mēs varam varbūt neizrādīt vai izrādīt iniciatīvu,
vai piedāvāt, vai nepiedāvāt kaut ko, ja? Bet, ja likums to pareizi. Man šajā situācijā asociējās
valstī nevar runāt. Vai ir ķermes, kurā iemestas gangrēm. Varbūt tā rūpība, bet tas medicīnas sacīts. Kā zina, gangrēm, ja grib novērst, tad kaut kas būs jānocēt tie laici, ja ne, viss ķermenis. Šobrīd viss tas, ka varētu mirt viss ķermenis. Ja ne, būs daudz pretošanās. Protams, valdība pilda to, ko viņai liek no augšas. Es nezinu, no kurienes tas signāls nācis. Būtībā tā šo ieplūšanu, beigļu ieplūšanu veicina. Kā baltais nams tā Kremlis, diemžēl atkārtojās pagājušā gadsimta 40. Gada krīzē, ja, tikai citā izpildījumā ir perfekti izdomāta šī Eiropas okupācija. Karš. Kāpēc amerikāņus nevada attiecīgi? Nu, labi, teiksim, tas tas. Kāpēc viņu nekaro ne Krieviju, nemirk uz savas teritorijas praktiski? Jautājumi, ļoti daudz jautājumi. Un atkal mēs tādī, starp tie divi dzirdakmiņiem tiksim iepīti, jā. Nedod Dievs, vai Latvijā sāksies pilsoņu karš. Nedod Dievs. Bet viņš var būt tieši ar tādu rīcību, ar svešas pasaules ienākšanu šeit, tas viss veicināsies. Būs dažas laupīšanas, slepkavības, izvarošanas, vispārējais. Tā ir cita pasaules, sveša pasaule. Nelēdēt savā sētā svešu pasaule. Es esmu par to, lai viņi te nebūtu. Neredzu kaut kādī var šajā zālē kāds jaunsarēvis vēlas, lai viņš nāk te strādāt pie bēgļu. Tu nebūs strādnieki, tu tikai pieprasītāji. Ungārijā. Ungāri sniedz viņiem ēdamo dzerumā, viņi met sliedēm uz peru, viņi neņem pretī. Polijā viņi pieprasa, viņi saka, mēs tur dzīvojam labāk. A ko te jūs meklējat Eiropā? Manā skatījumā tas viens kārtīgs ir Alāsat Barjā, tāds rīkojums, jā. Kāpēc 45 gadu ilgumā neiekūtu šīs masas, bet teikt pēkšņi uzreiz un uz tiem reģioniem? Tad kāpēc neuzņem, pareiz, kā Rikars teica, kāpēc tur stūmā neuzņem tos bēgus, kur ir attiecniska vida vispāries, ja kaut kas tas sākos, es, protams, savu ģimeni, drošā vietā nogādāt un nāku atpakaļ. Pēc iespējas cilvēku pie mājā, lai būtu kontakts. Viņi tā nerīkoja. Interesanti, kāpēc visas robežas ir vaļā. Kāpēc tas amerikānis neuzņem tos bēgļus, ja viņš to karu izraisīs? Tajā reģionā tika Duffy, kas tik tiešām tajā reģionā veica attīstību. Tikai tāpēc, ka viņš nepieņēma amerikāņu noteikumu. Sekundējās vien Kremļa priekšā, jā. Viņu novāca. Sīrijas prezidents, jā. Jūs saprotiet, kaš Irakā, Husēns, vispārējais, ko mēs bāzamies iekšā svešā pasaulē. Un tagad mēs brīnamies, ka mūs var iznīcināt. Es neesmu droši par savu ģimeni. Bet es droši par to, ka es aizstāvēšu savu tēvu zemi. Lai kādi būtu uzskati šai nodīgai valdībai, kur ir pārkāpusi jau satvesmi, atdodot abreni. Latu tāds paprasīja. Bija vairāki varianti Lata jautājumā. Lietuviešiem, kad Lietuva pat pie tā darbojās, mēs kontaktējamies. Jā, pastāv iespēja. Latvijai ievies divas valūtas. Kā eiro, tā Latu. Nu, un eiro tikai, jā, protams. Bet vēl varēja to naudu, ko Latu iesēfot. Un nevis iznīcināt samalas, pa kuru nobalsoja pat Nacionālā apvienība. Tātad noderīga rīcība. Jūs saprotiet, es... Protams, varētu garu un plaši runāt, jā? Varbūt uzdodiet jautājumus, jo mums ievilksies tas apūs. Tādā vietā. Rihardam, man teiksim, jā? Jā, nu, balsosim. Jo informācija tika pat pateicoties pagastam, jā, pagastu domē, tiešām paldies viņiem, jā, bija pretīm nākšana visu, deputāti pretīm nākšana. Nu, ko nevar, viņi to var un mēs, jā, loģiski. Un tika pietiekami plaši no novada ļaudas informāti, tā kā, nu, es cilvēku pabaļu tie pabaļu, lems tie, kas te ir, atkārtoju. Es šo procesu virzīju ne tāpēc, lai jūs aģitētu. Bet tikai tāpēc, ka valdība to nedara, viņi nepilda mūsu tiesības. Un viņi tiesības trīs reizes taisīt tādu saiet, ja? Trešajā reizē pieņemt lēmumu. Mēs testiesim garumu. Lauks cilvēkam daudz darba ir. Vienā dienā visu taisīsim.
protokolēsim. Un šī balsošana būs saistoša ne tik daudz kā valdībai, bet novada vadībai. Pareizi, Rihard? Nerausti plecu. Tavas balsī būs jāieklausās. Vēlēšanas turpinās. Piepšāvēs. Nē, viss ir normāli. Vēl moments tāds. Ļoti žēl, ka tā sistēma, šī sistēma, kas ir izveidota, jā, ir kapitāls tautas represīvais orgāns. Mums ir vienīgās tiesības, kas ir. Pelē apēst kaķi un kaķē pelē. Kur ir pelē, kur ir kaķis? Spriedēt paši, jā. Mēs tikai vienreiz četros gados esam nepieciešami viņam, lai mēs ietu vēlēt. Par ko vairs var vēlēties, vairs neredu. Par kam var uzticēties? Tautas kalpiem, kur vadībā sēž, valdībā nobarojušies, uz paši redzat, jā, pieņem to, ko viņam liek. Nacionāla apvienība, jā, pateic, tēzmieši tā teica, saka, bet tad ejiet prom no tēzmiešiem, atlieties no viņam tā frakcija un pasakiet tautai. Tas tā bija, viņi mums lika tā un tā rīkoties. Kā bērni tā, tā viens var vairi no, bet tā ir politika. Tā kā, kādu vidu veidosim tādā dzīvosim. Varbūt izdarīsim tā pārāk daudz mums te nav. Varbūt varēsim. Protokolu speciāli mēs nerakstījām, jo tagad ir tehnikas laikmets, ir video kameras, kas atspoguļo to gaidu. Pielasim lai protokolu un iesniegsim attiecīgi novada domē, lai viņi tur būs saistoši. Rikārši, jautājums, personisks. Cik jūs esat gatavi novada vadība? Nesim valstu un primāru atbildību. Gadījumā, kad tu iekūdīsi iekšā, kad beigi. Cik esi gatavi? Ar to vajadzēja sākt. Ja es būtu jūsu vietā, es gan nepretendēju, es to tīrs pustēs, ir cilvēki, kas ir radīti priekš. Bet vadiet tā, lai jūs būtu savu stāvu. Un nevis nodevīgas varas svērni. Atvainot. Es zinu, ka Šišņins ir traks vai nenormāls kā TV, jā. Ja es balu, tad mani tāpēc nebalsot, jā. Bet es personīgi mierīgi neļautu dzīvot tiem, kas vēl pretalsīt darbību. Es jau tagad nedrīkstu aktīvi darboties, man līdz 4 mēnesim ir nosacītājs, jā. Par nopelniem attiecīgi, jā. Ja es pārtāšu, visi ķuļts atvainot kristenciet, es daru tik, cik es man. Jo man nav viena alga. Kas te notiks, kas būs pagastā? Tas tikai pa novadu. Tāpat viņi te iepūtīs iekšā. Bet jau šis liekas, tam viņš jau būtu jāņem. Tautai nav jāpieņem to, ko liekas no aužas, ja tauta redz, ka tā rīcība ir pret tautis kā atkārtojums. Ja jūs to pieļaujat, tad mēs esam vērdi. Nu, ko tad mēs varam izdarīt? Visu varam izdarīt. Tagad pat nopagaidiet. Tagad nobalsosim. Pierakstīt, cik ir pāri pret, video iet, visu. Jau, savu pienākumu esam izdarījuši, kā novada ļaudis. Mietībā no tautības, jo mēs te dzīvojam. Man tāds jautājums, kas tad nolēma to pabalstu? Te jau klīda pa veculniekiem runā vienam ģimenei vai bēgļu 250 vai 100. Nu, pareizi, te lai ietum to 100 eiro nopelna pa priekšu un tad ar tautu runā. Lai piešķir tādu pabalstu. Atbildēšu. Vai jau tā ir? Tevi aptauju veikt, tas ir manā informācijā, kad Rikars varēs oponēt, jā. Bija tās moments, kad pašvaldības paties tā, ka mums nav priecis izmantāt vispārējais, nav līdzekļus pa vadība un tālāk kā saucamā. Viņi paties tā, jūs pasakiet, cik vajag, mēs jums iedosim. Bet kad vajag priekš izglītības, priekš medicīnas, priekš vispār tautas veselības attīstīšanas, jā. Par to viņi nedomā, jā. Viņi iznīcina slimnīcas, iznīcina skolas, jā, vajadzīga slima debilu tauta, jā, lai vispār tā. Nu, man te viens pateic tā, a mums attīstība ir zema, viņi jau iet garām aizies un nekas nenotiksies. Mīlīši, tad mums jādzīvo visu laiku ar zemu līmeni, lai viņi te pie mums nenāktu, jā. Tieši otrādā, mums jāceļ ir viss. Mēs esam darba tauta. Un īdieņiem, te Latvijā vietas nav. Man viens lūgums, tie, kas grib izteikt savu viedokli vai bažas vai kaut anlīdzīgi pats liet rokas, lai mēs vienkārši pasteigam pieskrietam mikrofonu, labi? Varbūt, nu, balsošanas veids, tagad balsošanas saskaidrās.
Kas ir pret? Pats pret ko, kā ir no? Pret Imra piepratināšanās. Pret no. Varbūt tā. Varbūt kas ir pār? Būs vienkāršāk. Amis, tas esi pār? Pats ko? Tas esi pār šolaiņas iekurtināt? Jūs esi pār, lai iekurtināt? Es sāku, ka gribētu. Pagaidiet, nedaudz tās secības savādāk notiekās, jā? Tik zini, jūs neesat novada iedzīvotājs, jā? Nu, labi, uzdo jautājumu. Es vēlējos pārtraukt šo visu uzmēšanu uzdot tādu mierītāku jautājumu no priekšsēdētāja. Tieši par bēgļiem un viņu izmitināšanu šeit. Kāds būs mūsu iespējas pašiem pēc savas iniciatīvas iesaistīties un viņiem kā palīdzēt? Man grūti pateikt, pagaidām un tuvākajā vismaz pusgadu laikā līdz mums neviens bēglis nenonāk. Un tas ir šajā rīcības plānā tieši konkrēti pašvaldībām vēl nav tās funkcijas vispār noteiktas. Ja? Ir tikai mūsu ministrijai. Un tur ir entām ministrijām. Ja? Tātad par to vēl lems, kādā veidā sadalīt šo atbildību un tās darbības, ja, tā kā es teicu, ar pašvaldībām viens vēl nav runājis un īsti nezinām, vai vispār mums tur būs kāda līdzība. Ja runājam par tiem pabalstiem, tie nav pašvaldību pabalstiem. Ja. Tātad tos varētu maksāt valdība no tās naudas, ko dod līdzi tam bēgļiem Eiropas Savienībai. Tātad tie 6000 eiro laikam uz vienu cilvēku. Un tad, kad sadalās par to, acim redzot, ka tie pabalsti varētu būt no tādām summām. Un tad tur no valsts budžeta tie vajag klāt, bet tie nav pašvaldību. Paldies par jautājumu. Man jābrauc pie daktera, man jāmaksā 35 vai 28 eiro. Es nevaru tikt. Te ir runa. Te nav runa par to, ja nu kādā veidā ienāk. Jā, ir cilvēki, kas tiešām nepieciešam, teiksim, tā palīdzība. Kaut arī minēsim ukraiņus, jā? Mans viedoklis ir tāds. Jā, bērniem, sievietēm, stirngalviem, dodam patvērumu. Noteikti daudz, protams, bet kā uzlabojās situācija, atpakaļ uz Ukrainu. Nu, tāds piemērs, jā? Tāpat arī latvieši. Daudz varēja būt to... Daudz atgriezās atpēc pie iespējas. Daudz neticēja tam, ka vispār te kaut kas ir mainies. Man sieviņas angulas austrālijas pateica, tā te joprojām valda bolševismus, viņas saka, sarkvēs mērķis, kas nebrauc. Protams, tā tas arī viņa iedoma, jā. Bet, skatoties, kas notiekās internetā, kad posta Maidana izstāda un tādā veidā, pat nav svarīgi, kas viņa rīko. Pats svarīgākais ir attieksme, vandalisms, jā. Tāpēc, un Ušakovs pasaka, ka viņš neļauj to Maidanu rīkot, jā, Ukraiņa tauta izdarīja to, ka būtu jāizdara Ušakovs. Tūkstot austrumos sāk grabināt ieročus un izraisījās karš tautas vidū. Kaut gan varēja būt savādāk Ukraiņa nodarīgo valdību pie vietas, Rīgo, atvainot izteicību, jā, varēja kopā Ukraiņā ar Krieviem citautiešiem savu kārtību ievies savu valstu uzcelt. Arī būs novads, ir savā ziņā valsts valstī. Kā mēs te dzīvosim, kā mēs lemsim, tā arī būs. Bet nevis atmetīsim roku. Ai, tur valdībā viss ir izlēmts, jā? Atvainojot, tas to, ko viņi lem valdībā, ir ar dakšām rakstīts. Ūdenī. Ja mēs būsim vienaldzīgi. Bet mēs būsim cietēji. Cietēji? Bet būsim... Jau cietēji. Lieta ir tāda, tie, kas saka, ai, var būt un tā. Nu, atklāja atšķirības starp mani un to. Nu, es nomiršu 5 minūtes ātri nekā viņš. Un tas ir viss. Bet labāk mīt ar godu nekā. Atvaļnoties, tas ne tā izsakos, nē, man nav mācījuši ne čeka, ne partijas skolā runāt autorīšu priekšā. Es vienkārši. Tā kā, varbūt, kas ir nobalsojumi, kas ir par uzņemšanu no šā sarakstu esošā? Pirms balsošanas pārsvārti.
Bet pāris. Ļoti būtisks jautājums, jo principā jautājums ir Latvijai būtu vai nebūtu. Jo mums piedāvā priekšlikumu, kurš ir neizmērojams. Afrikā rindā gaidot bēgļiem 25 miljoni. Cik ir arābi? Tās pilnīgi svešas kultūras, svešas ticības, svešas nācijas, citi darba tikumi. Un mēs nevaram viņus tāpēc pieņemt, ka Latvija demogrāfiski ir ļoti, ļoti bēdīgā situācijā, vājākā no tautām Eiropas Savienībā. Ja mēs šeit pieņemsim 100 tūkstoši, miljonu, 2 miljonus, tas mums ir viss, Latvija beidzās. Mums piedāvā bēgļiem finanses, priekš pašu iedzīvotājiem naudas nav. Ne medicīnai, izglītībai un tā tālāk, pensionāri visam pārējiem, ja? Bet bēgļiem lūk naudu ir, tad ir jautājums, kā tas ir saprotams, ja? Tad atņems no mums vēl un atdos vēl kādiem citiem, ja? Un tie nav nekādi bēgļi, lielākā daļa, jo karadarbības vispār nenotiek, tie ir labākas dzīves meklētāji, un mēs vienkārši šeit patiem mūsu pamatiem. Lai mēs šos bēgļus Latvijā konkrēti šajā brīdī uzņem. Ne mēs esam tajam gatavi, ne tam vispār ir kaut kāds mērogs, uz kur ir robežs, cik viņi te būs vēl galā. 100, 1000, 2, 10 nav noteikts. Un mēs nevaram tāpēc rīkoties un pieņemt visu lēmumus, ko pieņem Briselē, ko pieņem Saimā vai ministru kabinetos. Mums jāskatās, tautai jāskatās un tautai pieder vara uz to situāciju, ko mēs varam atļauties. Dotajā brīdī mēs nevaram vienkārši atļauties ne demogrāfiski, ne finansiāli, ne arī sociāli. Tas ir ļoti netaisnīgi. Tādā gadījumā tas būs rasisms un tas būs holokausts pret latviešu tautu. Tā kā mīļie iedzīvotāji, esiet atbildīgi un pieejiet šim jautājumam un balsošanai ļoti atbildīgi. Šis jautājums Latvijai būt vai nebūt, par ko visi klusē, jo mēdī, šodien jūs zināt, brīvais tirgus valda, visur valda finanses. Cik maksā, tik arī raksta, iespiešu televīzijā un tā tālāk, patiesās informācijas nav. Mums piedāvā rozā iepušķotu bumbu, lai mūs iznīcinā. Tā kā esiet atbildīgi pie balsošanas. Latvieši izsūtīs. Atvieši atliek balsošanai vēl tāds pastāv tāds, kas atturās, jā, kaut gan parasti tas par to. Vai nu par, vai nu pret. Saturēšanās ir tāds, ziniet, nu, ko tad mīlīši pat meklējiet, jā? Bet, nu, vienalga, varbūt tikai saturās. Divas. Teiksim,
Tikcik, ka man ir nācies strādāt pašvaldībā un kāda iespēja, teiksim, pašvaldībai saņemt dažādas Eiropas Saimnības fondu finansējums, tad tieši pēdējos 5 gados mēs esam ļoti daudz lietas izdarījuši. Tad pa naudu mēs... Ne pa Latvijas, ne pa savu budžetu naudu. Tad pa naudu mēs pārdodam balsti un pārdodam nacionālās intereses. Jūs tā varat domāt, es tā nevaru. Nē, jūs teicāt, ka mēs esam solidāri ar naudu saņemt. Es arī neesmu par to saucamu solidaritāti nodevīgo, jā. Ja kādreiz pildīja internacionālo pienākumu, jā, brauca karoja vispārējais, jā. Es esmu piekurs no tā visu. Mēs esam strādījumi, mēs savu pa... Mēs, ja jūs domājat par to iekārtošanu, kas viss notika, jā, ļoti viss skaisti. Es jau gan domāju, ka tas kaut kādā veidā tiek veikts no mūsu nodokļu maksātāju, teiksim, kabatiko. Un katrā ziņā katram ir iespēja savu sētu sakārtot, jā. Un kopumā, kad sakārtot savu sētu, uztaisot kaut te arī kopīgas talpas, jā. Nu, mīlīši, labāk te es dzīvoju un ēdu maizīti, nekā uz maizes biežu kārtas viesti, jā, kas ir līdzvērtīgs nodevībai manā skatījumā. Kāpēc es varu tautai normāli acīs skatīties, jā, cilvēki, bet es gribu nevienu, neesmu nodevis. Valdības attieksme ir viennozīmīgi, priekšnot es pats atvers vajadzību. Jā, valdība to neievēro un ved noziedzīgu netautisku darbu. Tad otrais punkts vispār jāatvat malā, pilnīgi, ka vara piedara tautai, kaut kādīgi neredz. Varbūt ļaušu izteikties un ar cilvēkam, kas diemžēl aizkavēties, apstāstīs situāciju, jo varbūt papildus precizēs tieši likumdošanas ziņā var tas. Nu, mēģina negad, lai mums te īpaši. Mani sauc Andris Sarovs, esmu šīs pilsoniskās iniciatīvas kā autors. Autors, un, bet šīs iniciatīvas veido paši valsts iedzīvotāji uz vietas, tur, kur vēl dzīvo. Latvijai 110 novads un 9 pilsētas, un vecumnieki ir pirmais novads, kur cilvēki sanākuši kopā un lēmi. Kā viņi grib, lai notiek tajā vietā, kur viņi dzīvo. Un tautas balss, tas, ko jūs tagad balsosiet, jūs par vai pret būsiet, neatkarīgi no rezultāta. Šis jūs viedoklis juridiski ir dominējošais, augstākais. Ir likums par pašvaldībām un ir satversme, augstākais pamatlikums valstī. Kamēr satvēršmē būs pants, otrais pants, kurš saucās, kā suverēnā vara Latvijā pieder tautai, nevis valdībai, nevis saimai, nevis tiesai, tautai. Tikmēr jūsu balsojums būs dominējušais, augstāks. Viņam būs augstāks juridisks spēks nekā ministru kabinetu vai kādu citu rīkojumu. Jo ne valdībai, ne saimai, ne tiesai, ne policijai, pilnīgi nekam, nav augstākas varas, kā mums visiem. Mēs, gan valdībai, gan saimai, gan tiesām, gan citam, esam deleģējuši, iedevuši varu lemt kaut ko mūsu vietā. Bet līdz brīdim, ka mēs sadomājam to darīt paši tiešā veidā. To sauc par tiešo demokrātu. Un likums par pašvaldībām, trešais pants, uzliek pa pienākumu pašvaldībai ievērot attiecīgās administratīvās teritorijas iedzīvotāju intereses. Tā kā vīdien, kā jūs nobalsosiet, tā arī notiks jūsu novadā. Paldies! Pārta nebija neviena, pret visi pārējo, izņemot divi atturējās, jā. Bet tas nenomē, ka teiksim par tiem cilvēkiem, kas atturējas, būtu jāizturās, negatīvi. Tas ir viņu viedoklis, jā, un atkārtoju, ne tāpēc tas sasaucām, lai aģitētu, vienkārši ir informācijas izklāsts. Protams, es daudz ko es nezinu, jā, bet tā pamata doma ir tāda, te izklāstīja. Mēs, jā, kādu vidu veidos un tādā dzīvosim. Es tomēr gribētu runāt, es arī cēlu roku atpaldies, es
nesaskatu oficiālo partijas viedokli, bet es uzskatu, ka nebūtu solidāri pirmkārt. Mēs esam ļoti maz, lai mēs pārstāvētu visu novadu. Mēs noteikti ir jābūt kādam procentiem no novada iedzīvotāju skaitā. Tas būtu lērā ņemams lēmums, ja mēs balsojam pret. Un ja reiz ir ministrs, teiksim, kabinets pieņēmis, ka tie bēgļi jāpieņem, tad nebūtu zaudīt, ja mēs pārējiem novadiem atsakoties uzņemt šos 5 cilvēkus, kas mums pienāksies pie šiem gandrīz 800 cilvēku sadalas, ka mēs viņus patiesībā uzbūtīsim citiem uz katru. Un arī nebūtu godīgi tas, ja mēs, piemēram, teiksim, ka tikai pa vienam viņus kaut kur izmitinām, tad iedomājamies mēs paši kā sajūst ar svešā zemē, kur mēs nezinātu ne valodu, neko, ja mēs būtu tā kā būri ieslodzīti zvēri, un kad mēs nebūtu pat tuvinieki, ar ko parunāt dzimtajā valodā, būtu atsēties par to zemi. Tas, protams, cita ticība un cita tikumi. Tas arī, tas ir, protams, jā, bet arī, ja mēs sakām par veselības aprūpi, visi, protams, nav strūkst. Bet mums pirmkārt pašiem ir jābūt beidzot godīgiem un jāmaksā visi nodokļi visiem, nevis jāsņem aploksnēs. Un ja mēs visi maksāsim godīgi nodokļus, tad arī mūsu valstī pietiks visam naudas. Jā, un es tā arī mūsējie aizbrauc uz citām zemēm strādāt un negribēšie strādāt, ja 300 eiro vai 400 ir daudz, tad tiemžāk šeit strādā. Mums uzskat par muļķiem, bet viņi tomēr strādā un neaizbrauc uz citām zemēm. Un neatgriezīs mums tikai tad, kad būs šeit labi, bet kāds, kuri tie būs īstīnieši, tie labot. Jā, un tāpēc arī balsoju katru mums. Jo pirmkārt, ja mēs savācam visos un pagasto šādas sakums, un balstiesīgie jāskatās tās, un kāda procentuāla tas ir, jā, es esmu atturējusi. Precizējuši, jā. Es precizēju. Nevajag noslaudošu izturēties pret vēstumas kundi, teiksim, tādā garā, jā. Tas ir viņas viedoklis. Viņa ietekmēsies no valdības iestādes informācijas, ko viņi saka par mūsu beigļiem, kas kādreiz gāja vai kā. Tātad es uzmanīgi klausījusies, varbūt izteikosies pāri. Bet tas tā. Katrs klausās, katrs sadzird to, ko viņš vēlas sadzirdēt, jā. Moments ir tāds, pirmām kārtām te nav vajadzīgs nekāds noteikts daudzums. Pietiekam daudz pateicoties novada vadībai, jā, tika sniegt informāciju novada iedzīvotājiem ļaudīm. Pilnīgi. Tie, kas neatnāca, tad neatnāca arī citvējus. Referendumā? Nu kā referendumā? Referendums ir domāts jau valsts tajā līmenī visi rīkoties, ir valdības līmenī. Bet te es rīkojam paši, cik esam, tik lēmjam. Kas nav atnācis lēmt, nu pats vainīgs. Jā. Tā kā pilnīgi nepareiz informācijā, tie zinu tavs puses, jā. Es gribēju piebilst satvainos ielikt. Ir likumi, un likumos nav rakstīts, cik daudz cilvēkiem ir jāpiedalās aptaujā vai viedokļu noskaidrošanā. Cilvēki, kur atnāca, viņi nobalsa, viņi izteica savu viedokli. Tas tiks piefiksēts, un šīs protokols būs jau kļūst par juridisku dokumentu, kas būs saistošs pašvaldībai. Līdz ar to arī valdībai. Un likums, šis nav referendums, kad ir vajadzīgs kaut kāds kvorums un balsu skaits. Cik cilvēki atnāca, tik uzskatīja par vajadzīgu izteikt savu viedokli, pārējie, ja viņi klusē, tātad piekrīt vairākumā. Tas vienmēr tā ir bijis. Tautas lēmums ir ar augstāku juridisku spēku nekā valdības lēmums. Tauta valdībai ir deleģējusi varu uz laiku. Ja valdības lēmums nevar būt augstāks par tautas lēmumu, tāpēc, ka satversme ir skaidri gaiši rakstīts, ka suverēnā var piedara tautai. Ja satversmē būtu rakstīts, ka suverēnā var piedara valdībai, tad jā, ko valdība teiks, tas jādara. Bet tautai, saprotiet, vienkārši cilvēki ir pieraduši, ka ko augšā saka, to mums jāpilda. Otrādīs. Tāpēc ir vajadzīgi šie tautas nami. Viņi kādreiz savā laikā, pirms 100 vairāk gadiem, tika veidotas telpas, kur novada cilvēki var sanākt laukā, iekšā laukā līst lietas vai sniegs, viņi var sanākt kopā vienā telpā, ne tikai lai padejot un padziedāt, bet lai lemtu, kā mēs šeit turpmāk dzīvosim. Cilvēki, kuriem svarīgi šis jautājums, viņi atnāca, viņi tūlīt nolems, tā tas arī būs,
Un tam nav vajadzīgs kvorums. Likumos tas nav rakstīts. Lūdzu, balstīsimies varbūt uz likumiem. Kā atcelt šo vēlu? Tikai tauti. Tikai tauti. Tautai suverēns. Tautai ir augstākā var. Valdībai nav augstāk. Es atvainojos. Es pilnīgi pareizi, ko definēju, kas ir satversmē teikt. Vara pieder tautai. Līdz ar to tauta ir, kā teikt, lemtspējīga katrā reģionā savus tiesības pieprasīt. Līdz ar to, ja šeit, es saprotu, vecumnieku pagastā ir sanākuši tie apzinēgākie cilvēki, ja, kas vismaz rūp Latvijas liktenis. Jūs saprotiet, nu nekas šai pasaulē tāpat vien nenotiek. Mēs mācīsimies, iemācīsimies saprast, ko nozīmē pirmais pasaules karš, otrais pasaules karš un kas viņš izraisa. Pasaules baņķieri tie, kas finansē un atbalsta tos, kas karu mīlē, ja, tur Hitlers un tā tālāk. Paskatieties saitu, ja, tur ir visi skaidri un gaiši pateikti. Ja. Var, tie, kas meklē, tie atrod, ja, nu patiesību, kas tur teica. Saprotiet, pašas vēlēšanas kā tādas jau ir absurdas. Mēs ievēlam pārstāvis, kuri faktiski ir, nu, uzraugi, ja, uzraugi, kas, kurus mēs it kā iedomājamies, kad viņi ir mūsu tie priekšstāvi, ja. Bet viņi likums, likumiem paklausa to, ko viņiem diktē no augšas. Saprotiet? Un mēs 4 gadu gaidām, ja, un kaut kāds brīnums notiksies. Mums būs pensijas lielākas, ja, mums būs bērnu pabalsts lielāks un tā tālāk. Un nedzīvosim tajā absurdajā pasaulē. Vienreiz iziesim no tā apļa aburtā, ja, un sāksim, vot tā kā šeit, tā visā Latvijā, ja, katrā pašvaldībā, katrā pilsētā runāt par šitiem atbildīgi svarīgiem jautājumiem, kas mums balstās uz mūsu dzīvi gal galā. Nu, bet ja mēs būsim tāds kā aids, kuras ganies tikai 4 gadu, kā teikt, gaitā, ko mēs nu tagad izvēlam, ja? Nu, taču nekas nenotiks, ja? Ot pareizi, ka jūs esat apzinīgi un ka šeit kaut kur Latvijā vismaz sāks kaut kas cilvēcīgi apzināties un apzinīgākā daļa šeit ir, ja? Tātad, redziet, vēlēšanas notiek, ja, mēs tur ievēlam, bet ot, sanāk mums vajadzētu katru gadu attiecīgi par svarīgiem jautājumiem, ko mūsu saime ir, kā teikt, uzlikusi, vai ne, un ko viņi pieņēmuši par labu tautai. Ja. Ot, tad būtu kaut kāds iznākums, kad mēs, un galvenais jau nav kontrolas mehanismu šī gaita, viņi jau atņem mums, tiesības uz referendumu pasieties, jau tik un tik cilvēki, jau viņi 12 tūkstoši, ja, un tagad jau izdomās, ka vēl vairāk vajadzīgs, ja, tūkstoši, lai speciāli maksā takal nodevs tām, nu, kā teikt, nu, lai cilvēki maksātu notāram, ja, lai atkal rosinātu referendumu. Vai jūs padomājat par to, kam tas izdarīja? Nu? Kāds jūs iedoks par bēgļu? Man viedoklis ir, man sāp sirds, ka tur vispār tie bērni tiek nogalināti sirgā un nevainīgie cilvēki, ja? Es jūtu līdz, bet skatīsimies jau no reālās puses, ot, kā jau šeit minēja, ja, kad Laks ir valsts, kur būs bagāti un viņi varētu uzņemt viņus. Ja? Pilnīgi pareizi, ja? Bet ja mēs skatāmies no tā skata rakursa, ja, kad kam tas izdevīgi, kas dod ieroķus, ja? Eiropas Savienības atbalsta, kā teikt, karus Lībijā, Sīrijā un visur, to viņi nemaz neslēp internetā, ja, piemēram, ja. Pats ar Obama izraisa, ka mēs izraisījām karu Ukrainā, runā ar tikai tūko, kā teikt, nu, internetā saites tāds, ja, kur izraisīja karu, kas 5-6 miljārdi deva aizdevumi jau un tā tālāk, ja, un nebūsim naivi, ja, vienreiz reizi sapratīsim, kas tur notiek, ja. Mēs jau tagad nedzīvojam tādā, kā teikt, otrā kara pasaules gaitā, nu, saprotiet, nu, ja? Tad tur varēja cilvēki būt tā kā tāds haitiņš, ja? Bet internets pasaka visu, ja? Tur ja, ir, ja, meklē patiesību. Ir priešanās.
paldies par atbildi. Es nezinu, vēl dosim iespēju puišiem vai kā, jo būtībā man pašam priešakam tāds novada domē, jā. Tas gan mutiski, varbūt tas ir rakstiski, jā. Varbūt tiešām dara reizi trijos mēnešos, jā. Nu, tomēr, kaut kā būtībā, ko cilvēks speciāli raustīs. Bet, nu, ja jums ienākas informācija par kādiem vitāli svarīgiem, nu, aspriedzis tauts, tomēr, vairāk ir autrētināties, jo es, ka katru dienu kaut kas jauns notiekās, jā, nu, nezinu, tauta vairāk ir tikt informēta. Es domāju, ka šeit atrodas vairāk informētā tautas daļa, kas, nu, arī atbildība nestošā, teiksim, tas ir. Pilsoniski apzinīgākai. Jā, apzinīgākai, jā, un es gribētu teikt, Dievs paldies, un tikai es, kad ieradās tā arī. Septembra mēnesī mēs visās ciemos, visos pagastos, visās apdzīvotās vietās rīkojām iedzīvotājs aplūks. Nebija jautājums par imigrantiem, nebija jautājums par citām lietām, bija jautājums par šā gada darbiem un par nākošā gada budžetu, ko vajadzētu katrā apdzīvotā vietā vai pagastā vai nolūtā darīt. Trīs cilvēki. Pašai tautājā tur aktīvākai attiecības. Visvairāk atnāca Staukalnē, Vallē, tāpat kā šoreiz bija internetā. Bet, nu, atvainojot, es pasīju, es zinu. Nav, jā, tā tad ir jāpārdomā, kā es padomu laikā bija saucamās punktiņa mājās, jā, tik nožiņāju. Nu, es nezinu, bet punktiņiem īpaši neatgriezīsimies, kā saka, tajā laikā bija savs pozitīvs, tās negatīvs. Kas bija pozitīvs, vajadzēja atstāt, kas bija negatīvs, to vajadzēja uzlabot, jā, nevis viss iznīcināt. Nu, tādā vietā, paldies par klātušiem par... Atnācu. Tikai viens lūgums, vienkārši šī bija domāta kā diskusija, vienkārši šobrīd man ir tikai ierakstīts viens viedoklis, nu divi viedoklis sižetā. Vai būtu iespēja, ka kāds, nu nezinu, vēl kaut kā 3-4 cilvēki izteikt savu viedokli attiecībā par šo jautājumu, lai man būtu vakarā sižetā kaut parādu? Nu sižetā vajag pateikt kaut kādā. Ne, vienkārši tā, lai tevi ir fons, lai redz, ka tie cilvēki tiešām tur diskusija. Jā, tad varbūt uzreiz tad nobalsojam, kas ir pret, jā, un tad nofilmēt, kas ir pret, un... Tas trižats arī būs, varbūt, tādā veidā, jo nav tikai izrunāšana, aprunāšana. Pietiekam daudz, ir tukši vāļot, atvaino par izteicienu tiešām nenozīmīgi, jā, bet tu kungs nedaudz neiekļāvās savā satīt, jā. Un ja mēs visiem ļausim tik gar runāt, tā es, tad ir skatums, jā. Bet varbūt, kad tu noklozēsim, pateiksim viņiem savu viedokli, ka mēs esam pret, jā, tie, kas ir pret, lai nofilmēm, vai tas viss tālai iekļaujam. Kas ir pret? Imigrantu. Nopatā. Ja nevienāsu pa Latviju, pa Latviju, pa Latviju. Man te, kas ir reģistrētas vienkārši neatrībā no tā, mēs nobalsoju pat nespējam, jā, no tā. Divi atturās pastāvējot, kāpēc visu cieņu viņu viedokļu un pārļu ļaužu viedokļu. Tā, varētu vienīgi painformēt, kopā bija. Ir jautājums, vai šajā zālē atrodas cilvēki attiecīgi, kas, jo viņu balsošana jau ir pie iesnieguma 60 personas, kas parakstījās no tā brīvas sunas laikā. Var teikt, ka parakstījās, kuri ir no tiem. Jo viņu balsas kā neskaitās, bet te ir 60 paraksti. Tas ļāva iespēju, paldies viņiem, ka uzdrošinājās, nebaidījās, jo bija tādi, kas pateica. Tad citādi tieši diezgan atsaucīgi bija novadā, jā, nu zinot, ka man nostāja attiecīgos jautājumos, speciāli no valdības uzpūstos, jā, man nekas nav pret citādības cilvēki, viņi te dzīvo ar cieņu izturās pret pamatināci vispār, jās. Bet šīs masas, nu, mums nav pieņemts, jā. Tā, nu te ir 38 mēs esam, jā. 3-8, bet balstīsimies uz tiem 3-8, kas ir tiešām te bija, jā, un nobalsoja tā kā, tad 36 nobalsoja pār. Paldies jums, un ceram, ka vitāli svarīgas moments, tas ir Rikars ļoti labi ieteica, jā, tā ir sirdības dienās, bet mums cilvēki nāk, jo pilnīgi var piekrišķi tam, ka brauc pie cilvēkiem novados, un atnāk ļoti maz cilvēku. Paldies, Igora, paldies pār savā. Varētu jau padomāt, ka man tā laika vairāk kā citiem. Jā, ir jau arī, kad mēs iesim, jo paldies, tiketēt ar stūkstotis. Nu, ja Rikards nepildīs attiecīgi, nesīs atbildīgi, iesim pie vārķinieku domas. Nē, pēc, viņš jau teica, ka...
kā valdība no augšas viņam diktēs tā. Pagad, bet tad viņiem ar spiediens uz valdību jāizdara. Nu jā. Mēs esam rokas atraisījuši, lūdzu. Tieši tā. Rihards viens neko nevar izdarīt. Nē, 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 tāpēc palīdzu. Tur vajag visiem. Tur vajag visiem balsot. Viņi tikai vienu Rihards. Jau kā mēs arī balsot. Es balsot? Es arī balsot.